bārs ir mans otrās mājas. Šeit ikdienā var satikt ļoti daudz dažādu cilvēku. Man patīk dalīties savā pieredzē ar apmeklētājiem. Cilvēku emocijas uzlādēja mani un es atkal ar savām emocijām uzlādēju viņus. Bārs nav iedomājums bez mūzikas. Man personīgi patīk 70. 80. roks, disko. Lai iegūtu perfektu kokteili, jāizmanto ir prēmium sastādēs. Mans galvenais uzstādījums ir kvalitāte pār visam. Mans mērķis ir radīt tādas signature kokteļus, kas cilvēkiem asociēs tikai ar bebā, tikai ar labākajām emocijām. Un viņi spēja gūt šo pieredzi tikai šeit. Koņis vienmēr asociēs ar digestīvu. Un, lai piešķirtu tādu interesantu twistiņu, mēs izmantojam kolumbiešu panelu cukuru ar kanēlu. Un tieši šis panelu cukurs, Hennessy, Madagaskar Skol, perfekti sajaucās kopā.